Re, viss ēters ir te! Pirms kādu mēs turpinām teikt paldies tiem cilvēkiem, kuri šogad mūs iepriecinājuši, mudinājuši rīkoties vairāk nekā no mums prasa. Un kas noteikti ir pelnījuši. Paldies! LTV ziņu dienesta Egle šovakar ceļo pie biedrības dzīvnieku brīvību, kas ar dažādām akcijām šogad uzrunājusi sabiedrību. Vairāk stāstīja Koziņas. Katrīna Krīgere ir biedrības dzīvnieku brīvība vadītāja. Ikdienā viņa aizstāv dzīvnieku tiesības uz dzīvi, kas ir brīvi no ciešanām. Mēs jums sakām paldies par to, ko jūs darāt dzīvnieku labā ar visu dzīvnieku brīvību. Un tāpēc, ka ir Ziemassvēti, ka dāvinām šo egli, kā redzams, viņa ir podā, tā ir dzīva. Šogad pēc 9 gadus ilgiem pūliņiem biedrība panāca konceptuālu vides ministrijas atbalstu tam, lai no 2026. Gada kažokzvēru audzēšana Latvijā tiktu būtiski ierobežota. Šie likuma grozījumi būs vēl jāapstiprina Saeimai. Pa dienām strādājam, pa vakariem spēlējam. Zvēraudzēšana ir vidēji viens no visnedraudzīgākajiem apģērba materiāliem, un tam ir ļoti spēcīga ietekme uz klimatu. 26. Gads šķiet ļoti saprātīgs termiņš, kurš vienlaikus dod iespēju uzņēmējiem pārorientēties, un arī nav bezgalīgi jāatlikts kaut kādā tālā nākotnē, kur Dievs vien zina, kas līdz tam laikam notiksies un mainīsies mūsu valstī. Slepeni pētījuma ūdeļa audzētavās nemitīga amatpersona atrakstīšanās. Dzīvnieku brīvībai un Katrīnai personīgi tas prasa daudz spēku, taču ieguldītā darba rezultāts atsver visu. Tas, kas viņiem ir zvēraudzētavā tajā šaurajā sprostā, tā jau tāda mokpilna eksistence ir. Ar tikpat mokpilnu nāvi galā. Un ja mēs varam šīs te ciešanas novērst, tas ir milzīgs labums. Šajos gados biedrība intensīvi uzrunājusi medijus, daudz darbojusies sociālajos tīklos, dialogā par dzīvnieku labturību iesaistījusi valsts iestādes un rīkojusi spilgtas protesta akcijas. Šogad rudenī mēnesis sprostā pie Saeimas, tas bija īpašs piedzīvojums. Mums visiem, un mēs nekad nebijām tik lielu tādu īpašu akciju, kur veselu mēnesi, 24 stundas diennaktī cilvēki ir pie Saeimas, sēž sprostā un info teltī, lai šo te jautājumu Saeimas dalībnieku deputātu acīs neļautu aizmirst. Nākotnē biedrība turpinās uzrunāt cilvēkus ar dažādām kampaņām. Piemēram, janvārī sāksies gadskārtējā akcija Neapēd zemeslodi, kurā cilvēki tiks aicināti uz laiku ierobežot gaļas un citu dzīvnieku valsts produktu patēriņu uzturā. Lopkopība, skaidro Krīgere, veido lielu daļu no klimatu sildošajām gāzēm. Tādēļ, samazinot dzīvnieku valsts produktus uzturā, mazinās ietekme uz klimatu. Ilja Koziņas, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.